Polija būs gatava izveidot dzelzpriekškaru ar Krieviju, lai nepieļautu uzbrukumu. Tā kopīgās debatēs ar Latvijas prezidentu Egilu Levitu sacīja Polijas prezidents Andžejs Duda. Ar šo sarunu Polijas prezidents šodien beidza divu dienu oficiālo vizīti Rīgā, kuras laikā stiprinātas abu valstu saiknes un arī lemts par turpmāku palīdzību Ukrainai. Un vairāk ziņo Ina Strāstiņa. Kādi ir Polijas un Latvijas lielākie izaicinājumi kara apstākļos, vai valstis ir pietiekami aktīvas un sadzirdētas uz starptautiskās skatuves? Šie un citi jautājumi ir aizsījās debatēs, kurās ekspertiem klātesot piedalījās Polijas un Latvijas prezidenti. Krievijas agresija, kas briedus jau gadiem un tagad ir izgaismojusies visā nežēlībā, bija galvenais sarunu objekts. Pasaule pārstājusi būt miera oāze, un tagad uz visu ir jāskatās citādāk. Mēs negribam karu un darīsim visu, kas mūsu spēkos, lai šis karš pie mums neatnāktu. Taču ir jābūvē savs aizsardzības potenciāls, ir jāiepērk ieroči, jāstiprina armija un ir jāstiprina sabiedrības disciplīna. Lai mēs būtu tik stipri, ka neviens neuzdrīkstētos uzbrukt. Polija, kā norādīja prezidents Duda, aizsardzībai atvēlēs 4% no iekšzemes koprodukta, sakot, ka Polija būtu gatava uzcelt dzelzpriekškaru līdz pat mākoņiem, lai neļautu Krievijas uzbrukumu. Agresijas atturēšana kā galvenā uzdevuma izcēla arī Latvijas prezidents Egils Levits, sakot, ka Krievijas agresija rimsies vien tad, kad tā spējas izvērtēt pagātni un atteikties no savas ideoloģijas. Pretējā gadījumā pat sakaut Ukrainā Krievija nemainīsies. Īslaicīgā atbilde ir tā, ka mums ir tagad, tūlīt, tuvākās nedēļās, mēnešos, ir jāpalīdz Ukrainai noturēties un beigu beigās arī šo karu uzvarēt. Tas ir tas aktuālākais uzdevums, aktuālāka nevar būt. Un to mēs arī darām, gan Latvija, gan Polija, arī Eiropas Savienība, arī protams, NATO. Latvija un Polija ir arī vienisprātis par tribunālu izveidošanu Krievijas Ukrainā pastrādāto noziegumu iztiesāšanai, taču arī tas būs politiskās gribas jautājums, par ko būs starptautiski jāiestājas. Mums ir jāveicina tas, ka arī citas balsts pasaulē ir skaļas un nozīmīgas. Nu, tā ir daļa no mūsu uzdevuma. Nu, protams, mēs nevaram noliekt arī Amerikas balsts. Ir šī gadījumā būtiskā Lielbritānijas balss ir absolūti bijusi fundamentāli un izšķiroši daudzos jautājumos. Polijas prezidents Andžejs Duda ir noslēdzis savu divu dienu vizīti Latvijā, kas notiek īsi pirms tam, kad apritēs gads kopš Ukrainā plosās Krievijas sāktais karš. Abas puses ir vienojušās gan turpināt palīdzēt Ukrainai, gan arī gādāt vēl par lielāku NATO spēku klātbūtni reģionā. Ina Strazdiņa, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.